ja uzskata, ka teātris vai māksla vispār ir, nu, zināmā mērā, spogulis tam, kas notiek kultūrā. Man, kā kultūras teorētiķē, liekas ļoti būtiski, ka kultūra ir nu, sarunāšanās līdzeklis. Tas nenozīmē, ka kultūra vai māksla nokopē dzīvi un parāda dzīvi pašas formās, bet, manuprāt, viņa spēja ļoti precīzi atklāt tos jautājumus, tās sajūtas, tās domāšanas formas, kā mēs domājam paši par sevi un par pasauli mums apkārt. Un tās ir lietas, ka, man liekas, cilvēki ārpus mākslas nevienmēr spēja pat pateikt, ka viņi tā domā. Jo mēs jau visnībā, es nedomāju, ka daudz cilvēku ārkārtīgi daudz sevi analizē vai apkārt sev pasauli analizē. Man liekas, ka māksla to nu, daļai racionāli un daļai intuitīvi uzmin, pasaka priekšā. Jā, es pat teiktu, ka tās dažas izrādes, kas tiešām ir nu, ārkārtīgi labas, ko es savā mūžā esmu redzējis, ir tieši tādas, viņas nelaiž vaļā. Un noformulēt un saprast, kas tais izrādēs bija tāds, to varbūt pēc nedēļas vai divām. Kuras tās ir? Smeda Vertigo, vairākas harmiņa izrādes. Noteikti Ņekrošas gada laiki. Tad vēl ir jāpadomā. Tās ir tās izrādes, ko es saucu, tikko tās ir nu, tie ir tik kompleksi mākslas darbi. Tās nav atsevišķas domas, tie ir milzīgi koncepti vai veselas pasaules, ko tev atklāja vai par ko tev liek domāt. Kaut kādās ārzemju auditorijās, protams, vienmēr var pateikt tās lietas, kas mums tradicionāli ir. Mums, piemēram, ir spēcīgs aktieru teātris, pretcitā, piemēram, lietuvieši vienmēr runā par to, ka viņiem ir spēcīgs režijas teātris. Mēs interesējamies par nacionālām tēmām. Citi vairāk, mēs vairāk interesējamies, teiksim, par lugām, par tekstiem. Citu valstu teātri vairāk interesējas par kustību vai par politiku. Bet tās ir tādas ārējas lietas. Man liekas, tas ir tas ārējais slānis, pie kā vienkārši skatītāji ir vairāk pieraduši. Nu, tā ir tā valoda, ko viņi labāk uztver. Un tas ir labi, tāpēc, ka tas lielākoties nodrošina, ka tas dialogs ar skatītāju iestāsies, ka skatītājs uzreiz sāks domāt jau par to tēmu. Vai par to jautājumu, ko teātris viņam izvirza. Viņam vairs nebūs tās problēmas ar nu, iepakojumu. Bet, nu, ja mēs runājam par to, kas, man liekas, pēc būtības ir raksturīgs latviešu teātri, man liekas, ka pēc būtības latviešu teātris ir ļoti introverts. Man, protams, ir ierobežota, nu, laikā ierobežota skatīšanās praksa Latvijas teātrī, bet tās izrādes, ko es Latvijas teātrī esmu redzējis, man liekas, visas ir vairāk vai mazāk par to, kas notiek cilvēkā iekšā. Un ļoti mazā mērā par to, kā cilvēks saslēdzas ar sabiedrību. Ja viņš saslēdzas ar sabiedrību, tad tas, man liekas, kā likums ir tāds nu, mazs loks, ģimenes loks vai ļoti tuvu cilvēku loks. Un tas konflikts, man liekas, drīzāk ir tāda no traģiska izjūta es pret pasauli. Protams, ka katram māksliniekam viņa darbs ir ļoti svarīgs, personisks. Es domāju, ka katram cilvēkam īstenībā, ja viņš godīgi dara savu darbu, tā ir milzīga dzīves daļa, tu tur iegūti laiku, enerģiju, savas zināšanas, savu darbu. Protams, ka tas ir personiski, bet tā pašā laikā man liekas, ka teātri tāpat kā jebkuru citu dzīves sfēru nu, var novērtēt. Ir tomēr iespējams salīdzināt. Varbūt ne visu. Idejas nav iespējams salīdzināt vai, nu nezinu, droši vien ir vēl lietas, kas man šobrīd aktuāli vienkārši nenāk prātā, bet ir iespējams salīdzināt, teiksim, tehniskas lietas. Un man liekas, ka visi tikai iegūtu no tā, ka režisors godīgi pateiktu, ka šī izrāde viņam bija godīgs darbs, bet neizdevās. Es domāju, ka tur tā problēma patiesībā ir stipri dziļāka. Es varbūt pat saprotu, kāpēc
teātrim iekšēja ir attieksme, ka mēs neteiksim uz āru par savām neveiksmēm. To nevienam arī nevajag, lai režisors publiski savu pelnu skaisītu uz galvas un vaimanātu par to, cik viņš ir slikts. Bet man liekas, ka tur notiek tāda skatītāja degradācija. Ja skatītāju pieredina pie tā, ka viss ir ļoti labi, publiskā telpā nemitīgi tiek runāts par to, ka izrādes, kas arī ir nu, patiesībā profesionāli, vispār nav notikušas, viņas ir zem tā līmeņa, ko profesionālā teātrī drīkstētu izlaist. Par viņām vienalga runā, ka tās ir ļoti labas un reizēm pat izcils izrādes. Un es nedomāju, ka ir godīgi vainot skatītāju par to, ka skatītājs ir stulps un skatītājs neko nesaprot. Skatītājs aiziet uz izrādi varbūt divas vai trīs reizes gadā. Skatītājs varbūt vispār savas dzīves laikā redz 10 izrādes. Viņš izdara secinājumus patiesībā no tā, ko par tām izrādēm runā. Un nav godīgi teikt, ka skatītājam ir tik ārkārtīgi jāiedziļinās, lai viņš varētu uzreiz atšķirt graudus no pelavām. Man liekas, tas ir tas bīstamākais tajā, ka režisori vai teātri saka, ka viņus vienkārši nesaprata un atsakās analizēt darbus. Atsakās arī atzīt, ka viņi arī reizēm pieļauj kļūdas. Es vispār neticu, ka ir iespējams iedarboties uz sabiedrību kā uz masu. Man liekas, ka tas nav iespējams. Ir iespējams runāt ar cilvēkiem, diskutēt ar cilvēkiem. Ir tāpēc ļoti svarīgi runāt ar cilvēkiem, kas jums pat var nepiekrist vai ar kuriem jums ir ārkārtīgi dažādas vērtības. Bet runāt un mēģināt saprast, ko viņi jums saka un cerēt, ka viņi ieklausās tajā, ko jūs sakāt. Cita lieta, man liekas, ir tas, ka Latvijā cilvēki ļoti izvairās no diskusijām un varbūt arī nemaz neprot diskutēt. Attiecībā uz teātra kritiku, piemēram, ir ļoti populāri, ir regulāri tāds arguments, ka teātra kritika jau neko nepierāda, neargumentē, ka kritiķi tikai izsaka savu vērtējumu un ka tas ir viennozīmīgs. Bet tā pašā laikā, man liekas, kaut arī jāpieļauj, protams, ka ir tādi gadījumi, kad tā tiešām, diemžēl, notiek. Tā pašā laikā, man liekas, ka otra puse ir tieši tāda pati. Un nu, kāds ir dialogs tad var veidoties, ja katrs pasaka savu un nemaz neieklausās tai otrā pusē. Dialogs veidojas tad, ja tu ļoti godīgi centies saprast otru pusi, pat ja tev neiznāk. Problēma ir tā, ka reizēm ir jāskatās izrādes, kurās režisoram nav ko teikt. Teātris nezina, kāpēc šī izrāde ir viņu repertuārā. Skatītājs sēž, mirst no garlaicības un beigās tā kā tagad ir pieklājīgi, pieceļas kājās un aplaudē ar ovācijām. Un tas patiesībā tiešām ir diezgan uztraucoši. Teātra būtība ir tā, ka teātris veido nu, kontaktu, dialogu ar savu skatītāju. Un ja teātris spēj uzdot tādus jautājumus, par kuriem skatītājs nav vēl domājis, uz kuriem viņam nav gatava atbilžu, tas ir brīnišķīgi, un to nekad nevar izdarīt teātris, kas nav avangardā. Tāpēc man liekas, ka avangarda teātris ir ārkārtīgi nepieciešams. Avangarda teātris ir nu, krem de la krem.